ka visas šīs lielās valstis tika pārmāstītas kritērijiem, un tur ir savi iemesli. Vai tas, ka mūsu ekonomika ir nokritusi tagad, apstrādes rūpniecība 29%, bet tas, ka Japānā ir 30% kritums, tas, ka Zviedrijā ir 24%, Vācijā 25%, vai par to šeit ir runāts, kāda ir iemesla? Vai par to, ka tomēr Vācija un Francija lielās valsts izmantoja pēdējo iespēju aizslēgt savu darbspēku tirgu līdz 2011. gadam? Un tas arī pēdējais datums, vairāk to darīt nevarēs. Vai par to, teiksim, situācija, kas Eiropā ir ar bezdarbu, ka bezdarbs ir divcipari jau gan Spānijā, gan veselā virknē valstu. Tas nozīmē, ka pirmais ir jāsaka, ka mēs neesam atrauti no Eiropas, un mums ir jāsaprot, ka Eiropa dzīvo visu to pašu krīzi, kā mēs līdz. Prasīt, lai viņi mums kaut kā īpaši palīdzētu, diez vai būsim tiesīgi. No otras puses, Eiropa izveidoja savu palīdzības fondu 25 miljardu apmērā. No tās palīdzību esam saņēmuši gan Ungārija, gan mēs. Un Islanda, trīs valsts tikai. Tā kā teikt, ka mums Eiropa nepalīdz, neatbalsta, ir pilnīgi nepareizi. Un tad vēl jautājums, otrs uzdevums. Pirmais ir atspoguļot situāciju, reāli. Par ko ir cīņas parlamentā, par kas notiek Eiropā, kā tiek skatīti jautājumi. Otra sadaļa, kas ir ļoti svarīga. Tā ir sadaļa, kas ir saistīta ar aktuāliem uzdevumiem. Tūlīt. Nu, man ir vieglāk šeit runāt, tāpēc, ka vairāk uzdevumu veidošanā arī es pats personīgi piedalījos. Piemēram, ir pilnīgi skaidrs, ka līdz 1. jūlijam 2009. gada ir jābūt atrisinātiem visiem jautājumiem, kas ir saistīti ar energotiltu, Baltijas energotiltu, Baltija, Zviedrija. Jo Zviedrija sāk prezidentūru jūlijā un visiem lēmumiem ir jābūt pieņemtiem, kā šos kabeļus finansēs, kā juridiski status, kas būs elektrības tirgus atvērtības pakāpe, līdz 10. gada 1. janvārim, kad ir jāsāk būvēt. Un tur ir jāstrādā gan deputātiem, gan arī valdībai. Mēs esam to visu iniciējuši un kopienas komisijas vadībā tas notiek, bet viņš ir jāpabeidz procesu. Otra lieta. Enerģētikā 5 miljardi, pat laban, eiro tiek noņemt nost, zinām, arī no lauksaimniecības un paredzēt enerģētikas kopējām problēmām. Tur Latvijā ir trīs projekti. Kurzemes lokas mazais, Grobiņa, Liepāja, Encils virzienā, Rīgā, Tec 1, Imanta, kur jācīnās, lai mēs dabūtu naudu, kopumā tas ir, apmēram 60 pār miljonu, lai mēs dabūtu finansējumu. Trešais, kas ir tūlīt jādara, ko lauksaimnieks ministrs izteicās, tas ir tas, ka Eiropā ļoti aktīvi jāstrādā, lai tagad palielinātu eksporta subsīdijas tikai pienam, pienu produktiem. Un tā paliek arī perspektīvas jautājumi. Un viņi arī ir ļoti uzmanīgi. Klimats, pa klimatu mums ir jābūt absolūti pat sardzē, lai mums nepasliktina situācija, jo 2020 programma, viņi ir saistīti ar to, kas prasīs naudu. Mēs tik daudz nemaksāsim kā rietumu valsts. Tas ir 20% samazināt palielināt atjaunumu enerģiju un izmešu samazināt. Arī CO2 kvotu izsoli. Tas pats attiecās uz migrāciju. Tas pats attiecās uz lauksaimniecības jauno projektu. Jauno projektu, kas sāksies 13. gadā. Sabadiet, euroskepticisms ir pietiekoši laba lieta. Uz viņu varbūt spēlēt vēlēšanās. Bet es vēlreiz gribu pateikt cilvēks, kas ir pielīt, nu, kas zinām laiki darbojies vēsturē šeit politikā. Un es gribu pateikt, ka tajā brīdī, kad mēs iestāmies Eiropas Savienībā un NATO 2004. Gada 1. maijā, jā, mēs fundamentāli nodrošinājāmies. Tagad ir svarīgi, kā izmantot šo nodrošinājumu, kā lūgt palīdzību, kā atbalstīt citus, jo vajadzēs arī. Tas nav tik vienkārši. Tāpēc es domāju, ka mums uzdevums šeit ir ne tik daudz norobežoties, bet drīzāk iekļauties, inkorporēties kopējos Eiropas pasākumos. Aktuāls jautājums skatītājiem, kas būs ar Latviju?